Esiet sveicināti drēgnajā rudens trešdienā. Šīs dienas raidījumā jūs redzēsiet. Darbu uzsāk jaunā Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīca. Talsu novada iedzīvotājiem piegādā siltu maltīti. Aicina iedzīvotājus pieteikt kandidātus goda rakstu saņemšanai. 4 gadus Lolotas sapnis ir piepildījies. Talsos ir atvērta jauna slimnīca. Tās telpās satiktie cilvēki ar sajūsmu stāsta par to, cik krasi atšķirs vecā slimnīca no jaunās. Ieguvēji tagad ir visi Ziemeļkurzemes reģiona iedzīvotāji. No oktobra sākuma veselības aprūpes kvalitāte Ziemeļkurzemes reģiona iedzīvotājiem ir stipri augusi. Pateicoties jaunajām Ziemeļkurzemes reģiona slimnīcas telpām Talsos, pacientiem ir lielāka iespēja saņemt nepieciešamo aprūpi gan no jauniem speciālistiem, gan jaunas modernas aparatūras. Operācijas zālē ļoti labs narkozes aparāts mums ir brīnišķīgs, tāds mūsdienīgs, augstākās klases narkozes aparāts. Jā. Tad mums ir arī intensīvā terapijā, mums ir jauni monitori pilnīgi iegādāti arī ļoti labi. Ar novērošanas paneli ārstu istaba ārsts, kad atpūšas, viņš var redzēt, piemēram, sevišķi sirds ritmu traucējumu slimniekiem, ja vai mainās vai nemainās, ja vajag viņš jau laicīgi var iet pie pacienta. Nepieciešamība pēc jaunas ēkas un ārstniecības aparatūras Talsos bija jau sen. Laika gaitā bēdīgā stāvoklī bija gan telpas, nolietojusies bija apkuras sistēma, sanitārais mezgls un mēbeles, ārstniecības aparatūra nepildīja savas funkcijas. Pašlaik slimnīcā veselību atgūst teju 20 cilvēku. Vairāki ārstēšanos bija uzsākuši vēl vecajā slimnīcā. Viena no viņiem ir Maiga Skundze. Viņa atzīst, ka jaunajās telpās viņa jūtas daudz labāk. Un tad, kad mūs atveda māsiņa sieva, tikai neuztraucaties, un pieved pie mašīnas un smuka visi. Un tas bija momenta, te gāja un saulīts spīdēja, mums ierādīja istab, mēs ienācām tā kā paradīzē. Ziemeļkurzemes reģiona iedzīvotājiem nu būs iespēja saņemt kvalitatīvu neatliekamo medicīnisko palīdzību, ērtāku ambulatoro aprūpu un ārstēšanos mūsdienīgā stacionārā. Kā jaunums slimnīcā būs pieejama arī rehabilitācijas nodaļa. Gribu teikt, kad ārsti ir pārsteigti par to skaistumu un to komfortu, kāds ir šajā slimnīcā. Tas pats attiecas uz māsām. Personāls ir brīnišķīgs, visi savās vietās strādā, visi ir aktīvi piedalījušies pārvākšanās procesā. Ja? Visi mēģina pilnveidot savas, darba vietas, tur, kur viņiem jāstrādā, jo pilnīgi ir viss citādāk. No idejas par jaunās slimnīcas būvniecību līdz tās atklāšanai pagāja 4 gadi. Tuvākā nākotnē tiek domāts par to, lai piesaistītu jaunus speciālistus, jo zemā atalgojuma dēļ šobrīd tā ir aktuāla problēma. Viss slimnīcas iekārtojums un lielās telpas vēl ir jāapgūst gan pacientiem, gan darbiniekiem. Šobrīd ikvienam tiek sniegta nepieciešamā aprūpe. Kristīne Freimane, Baiba Demberga, Girds Renevits, Talsu televīzija. Tas ir cits. Silts ēdiens dāvā spēku ikvienam. Tiem novada iedzīvotājiem, kuriem ir grūtības sagādāt sev pārtiku, Latvijas sarkanā krusta darbinieki dod iespēju saņemt siltu zupu turpat dzīves vietā. Sveiki, labdien! Atvērti sirsnīgi un pateicīgi, tādi ir tie sirmgalvi, kuriem Latvijas sarkanā krūsta darbiniece ikdienas pieved siltu ēdienu. Lībagu pagasta Mundikciemā jau aptuveni 3 gadus Velta un Rudolfs izmanto iespēju tikt pie siltas zupas. Abi ir apmierināti un pēduši. Ja ir silta zupiņa, tad jau tīri laba. Bet kā pats visus tā tika dažreiz tā kā paskāpus un tāda. Jā, bet kā ir tā iztiek. Tā kā man jau es ļoti maz to ēšanu no darbu, jo nav apetīti vairs uz tām vecuma dienām. Es nesūdzos. Un izmantojat vēl kādu sarkanā krusta pakalpojumu? Jā, te jau no nesa karstajā vasaras laikā paciņas nesa, kur piekš atkal. Kāds šitās desciņas vai kāds saldumu. Kādas vainas. Es esmu mierināta. Jau te bija kaut kāda pārtraukuma. Tad tur nes kaut kur tur uz tām mājām kaut kur. Tad tur bija nokrējota kaut kur nes. Man te šurpam galīgi tāda ūdeni bija un kas. Bet patiešām, Zolīdu un
patiešām garšīgs un labs un viss. Drīz būs 80 gadi, pacēlies tikai kaut kādu nu, uzvārte uz gāzes plīt, kaut kādu kafiju un kaut kartupelu uzcepā. Tā jau es vispār neko vārīt nevāru. Nu, vismaz kaut kādu zupu un kaut kas. Nu, ļoti labi, ļoti labi. Arī Visvaldis no Stendzes siltā ēdiena piegādi mājās izmanto jau trešo gadu, jo stāvēšana pie plīts ir apgrūtinājusi ne tikai sāpošās kājas, bet nu jau arī muguras sāpes. Kas jums vislabāk no piedāvātā garšo? Skāpkāpusts jau bija iepriekš reiz atlēt. Ļoti ar gaļiņu, nu, ļoti garšīgi. Visu laiku garšo skāpkāpusts. Zupiņas viss ir labs, nav vispār no ko tu pārmest. Kādu palīdzību vēl izmantojat? Nu, meitenes palīdz izmazgā grīts, palīdz sakārtot, ko es nevaru izcilāt. Nu, viss. Meitenes jau ar zikeri, nav ko vispār runāt. Nav ko runāt, es esmu ļoti apmierināts par to. Kiti par aprūpētāju strādā jau divus gadus. Visi sirmgalvi jau viņas pazīst pa gabalu un ar siltu smaidu uzņem savās mājās. Ikdienas viņa tiem piegādā siltu ēdienu, piepalīdz kādus mājas darbus vai sagādā to, ko ties saviem spēkiem nespēja izdarīt. Un cik ilgi apmēram iet vienā vietā pie viena cilvēka uzreša? Nu, tas jau ir pie kā kuru. Nav tik vienkārši. Tu nevari tikai ienest cilvēkam zupu, atstāt lūdzu, paēd. Viņi kaut ko vienmēr parunās. Viņi, tas ir vismaz cilvēkam 10 minūtes, ar to ir jārēķinās, ka tu vienā vietā aizbrauksi, ka tev tur būs bišķiņ jāuzkavējās un tāpat viņš pastāstīs, kāda zupa viņam garšoja un kā viņam vakar garšoja. Nu, tā. Tā kā nav tas tā, nav vienkārši ieskriet, atstāt un iziet ārā. Un kā tu izdomāji, ka tu vēlies tieši šādu darbu strādāt? Man vienmēr labāk ir patikusi vecu cilvēku kompānija. Gados cilvēku, viņiem ir daudz vairāk ko stāstīt, viņiem pavisam savādāks skatījums jau uz dzīvi, ar to visu viņu pieredzi. Un, piemēram, tad, kad sievietes tieši stāsta par kara laiku, par tā kara laika mīlestībām, nu, tas ir interesanti, man tiešām patīk tas, ko es daru. Tiešām ļoti. Jau kopš 2009. gada sadarbībā ar dažādām organizācijām Latvijas Sarkanā Krusta Kurzemes komiteja vārīja un izsniedz silto maltīti līdz 100 cilvēkiem dienā. Kopš 2013. gada jūlija Kurzemes komiteja zupu pieved klientiem viņu dzīves vietās. Šo silto ēdienu mēs sākām dalīt pa porcijām un mainīt šo te sociālo programmu no 2014. gada 1. janvāra, kad uzsākās Ināras un Boris Tetero fonda finansējums. Un līdz šim mēs visu laiku dalījām pie Lutrāņu baznīcas, bet tagad mēs sapratām, ka tas nav pareizi, jo tiem cilvēkiem, kas tas ir, ļoti ir vajadzīgs, kas ir mazspējīgi, mazkustīgi vai pēc slimībām smagām, viņi vienkārši netiek pakaļ tam siltam ēdienam un līdz ar to mēs esam sapratuši, ka mums ir šī te sociālā programma jāpild. Aprūpē mājās ir pieteikušies ap 90 cilvēku no visa Talsu novada, taču tiek rūpīgi izvērtēts, kuriem no šiem cilvēkiem nepieciešama arī šī siltā maltīte. Pašlaik Talsu novadā silta zupa tiek piegādāta 32 senioriem, kuri saviem spēkiem nespēja piegādāt sev siltu ēdienu. Atsevišķi vēl mums ir 10 porcijas, mēs dalam caur katoļu baznīcu, kur izvērtējuši, ka 10 cilvēki, kas Talsos dzīvo un arī kas kalpo tur katoļu baznīcai, arī tiem mēs palīdzam un dodam to silto ēdienu katru dienu. Un mūsu meitiņiem jau nav grūti pievest to silto ēdienu arī tur, bet tas ir tīra sadarbība tikai ar Talsu novadu pašvaldību. Jo programma ir līdz 1. jūlijam viņi finansējumu tas Tetereo fonds dod, bet mēs dodam ēdienu visu gadu. Un, lai varētu nodrošināt visu gadu, tie līdzekļi ir vajadzīgi un tad nāk palīgā Talsu novada fonds.
Latvijas sarkanais krusts Kurzemes iedzīvotājiem piedāvā dažādus pakalpojumus, kā aprūpe mājās, īslaicīgu un ilglaicīgu sociālā aprūpe un rehabilitācija, nakts patvērsme, invalīdu pārvedājumi un citi pakalpojumi. Tulītās taps arī dienas centrs cilvēkiem ar fizisko un garīgo atpalicību. Es domāju, ka šie tie pasākumi nedažādi. Tāpatās mēs arī veicam tādas kā aktivitātes, kuras varētu būt izvērtētas arī ar kopā ar sociālo dienestu, kam tam mēs vedīsim klāt tās paciņas Ziemassvētku un kurš būs tas Ziemassvētku vecītis, jo tas daktarītis jau viņiem jau, tie cilvēki jau, viņiem neinteresē, kas to dara. Un tas ir ļoti svarīgi, nav jau nozīme, pa ko tiek runāts, bet iet runa par to, ka cilvēki saprot, ka mēs visi kopā darot, izdaram uz sabiedrību ļoti labu darbu. Siltā ēdiena piegādāšana un izpalīdzēšana sniedz gandarījumu ne tikai tiem, kuriem tas vajadzīgs un kuriem tas tiek pasniegts, bet gandarījumu gūst arī paši sniedzēji. Jo mēs tagad sapratām ļoti daudz to, kad ēdiens cilvēku stiprina, jo ir viens cilvēciņš, kas ir 2 gadu nav saņēmis vispār silto ēdienu, mēs bijām uzgājuši. Un bija ļoti novārds, un tagad viņi ir ļoti kustīgi un priecīgi, un pat prieka asars mums rāda, kad mēs ienākam, un ārkārtīgi priecē arī tas, un tas ir arī vēl viens gandarījums, ko es varu teikt, ka cilvēki mums uzticās un laiž mums mūsu iekšā. Kristīna Frēmane, Ģirds Grenevičs, Talsu televīzija. Kā jau katru gadu, 18. novembrī tiks godināti Talsu novada iedzīvotāji par dažādiem sasniegumiem, tāpēc ik viens tiek aicināts būt aktīvs un izvirzīt savus kandidātus apbalvojumus saņemšanai. Apbalvošanu ar godu rakstu var ierosināt attiecīgās pilsētas vai pagasta iedzīvotāji vai iedzīvotāju apvienības, iesniedzot attiecīgās pilsētas vai pagasta pārvaldē iesniegumu ar informāciju par apbalvojumu. Visi iedzīvotāji, kur vēlas izvirzīt apbalvojumos, goda rakstu saņemšanai aicināti to izdarīt līdz 20. oktobrim, jo komisijai vēl jāpaspēj izvērtēt iesniegtos priekšlikumus. Talsu pilsētā valsts svētki tiks atzīmēti 15. novembrī Talsu tautas namā, kuru laikā tiks suminēta arī titula Gada talsnieks ieguvējs. Citās Talsu novada pilsētās un pagastos svinīgie svētku sarīkojumi notiks un goda raksti tiks pasniegti svētku pasākumos no 15. līdz 18. novembrim. Šo apbalvojumu piešķir par nozīmīgu ieguldījumu attiecīgās pilsētas vai pagasta attīstībā, apliecinot cieņu ilgadīgam pašaizliedzīgam darbam Talsu novada pilsētās un pagastos un arī ārvalstu sadarbības veicināšanā, kā arī Talsu novada pilsētu un pagasta tēlu veidošanā. Valsts svētku svinību laikā, 18. novembrī, Talsu sporta hallē tiks pasniegti Talsu novada domas atzinības raksti un svētku tituli – Talsu novada gada uzņēmējs, Talsu novada gada lauksaimnieks, Talsu novada gada kultūras un sporta darbinieks, Talsu novada gada izglītības darbinieks, Talsu novada gada sabiedriskais darbinieks, Talsu novada gada labdaris, Talsu novada gada lepnums, Talsu novada gada veiksmīgs turismā saņēmēji. Šo apbalvojumu piešķiršanu izvērtē deputāti domas komitejās un apstiprina domas sēdē, atbilstoši Talsu novada nolikumiem par apbalvojumu piešķiršanu. Ģimene ar 2 bērniem meklē dzīves vietu. Ventspili nepiedāvāt. Šodien dzīvot, mācīties un strādāt Ventspilī grib daudzi. Tur, kur liedas visbaltākais un jūras stalts vistālāk. Tur, kur kaju apsveikti, kūģi un cilvēki pārmāk. Tur, kur priedas kā likteņi un vērtam ar kodus kā dzīve. Tur jūras vārtu pilsēta, kā jūras vējš ir brīd. Šovakar tas arī viss. Uz tikšanos piekdienas raidījumā!